prazer de ir atrastu vēlu atrod otrā sektorā. Kā dzirdami, glāb man! Šobrīd laikam liktenis nestāv klāt man. Izbesījies kā pa kāpām kāptams. Augšā lejā rāptamies grābs gan. Tomēr cerība pilns sev saku stāt jan. Tas ir tikai tāds periods, kad auss neatšķir mono no stereo. Un acī melna balts izskatās tās ainas, kas agrāk iedvesmoja uz šit krāsains. Te nav nec vientuļu sāli, nec arī pasaules mali. Cilvēki apkārt bāri tā, ka pat ne mana gala. Tik reizēm nejūt ne karstumu, ne sali. Raustīdam skatien, te tūk, te tālu, histerisks augdams. Pat tādi balts nesadzird, kā tūkstnesī mostās naids, kā iekarsušā krustnesī. Zinot, ka pēc kaujas sazakt to uznesīs pilskalnā. Un manām vairo spēku apziņa, ka vēlāk tiks atlaist grēki. Tā vien pieņem likums, tā lai paši tos var apiet. Tā kā mīna sapieri vai scenārijas aizmāšīgi aktieri. Ja nu es maldos, sakiet droši, es sapratīšu. Cer, ka krietnes acis šo vēstuli atradīs visai drīz. Jo, protams, laicīgi ir katra krīze, vo vēl stālāk ne sūdu nevar salasīt.